Es domāju, ka jums problēma nav nekāda, kur varētu pāršķelt jūsu skaistos vietas, brīnišķīgos sapratus. Bet es domāju šādi, tā kļūda tā ir jūsu ģimenes dzīve. Izšķepēs, par kuru vajag rūpēties, pieskatīt to. Ir sevišķi, kad pats gadi jau ir panākuši to. Jums ģimenē problēmas sakrastēs jāuzstājām. Arvien vairāk ir jāšķirās no savas stāvības. Naudu, protams, pusauži daubīt nemāk. Tisa nespiekā izrādās, un jau apmeklēt ir sākstās. Negrib dot naudu, aptecis tam ir pilnīgi viss, bet māk turās pretī, jo viņa ir vienalga. Tas notiks ar viņu, tas notiks ar viņas vīru. Galvenais ir bērns, viņu uzsāks viņu cīk. Un sākuma skandāli mazatīt. Bet tam te pārdu, kāds jau diezgan lielos. Balsas skaļas un uztrautas atskan no vecāku puses. No vecāku istabas, bet viņi pat nemana. Ka istabā citam mīt vēsela jauna. Tas ir viņu pašu bērns, kurš pamazām aizmirst tie. Un tie, kari aizmirst visu ģimenes priekš. Ko vēl? Vecāki, apdomājieties! Jo tas ir no jums atkarīgs! Vecāki, apdomājieties, ja jūs esat noteicēji! Vai jūsu bērns būs tomēr laimīgs? Fuck! Tomēr paši atdarīt nedrīkst! Sušās šķīnes gan iecēt, sirdi iet robu, viņš testēja par to panest un aiziet galāja prom. Māte pa man pirmā aizmaiņa šo, protams, teikt ziņot valstāriem par to, un viņa atrod jūsu brīnumu. A, kur? Klīstot pu tukšām ielām un tukšām sienām, jūs būtiet viņu atgriezties mājās. Jūs soliet viņai nekašēties vairsit nekad, jūs soliet rūpēties tikai par viņu. Jūs soliet pret viņu izturēties ar cieņu, bet paiet mēs, paiet divi. Visi soliet tiek pamazām aizmirsti, atsakās pamazām veicies kaši. Atsakās pamazām veicies skandāli. Jūs atvilsat tie, kurš sākat bļaut, bet jūsu bērns visu saprotu un tagad jau raug. Sadragātu saprats ir ierodas sāps. Un es pēc tu iepriegu un laiši vienā zāles. Māc tagad sēž pie sava bērna gūs. Atsaras līto maļām gūs tikai divu. Kurš pašlaik vienīgais ir zinātājs. Izdzīvos vai neizdzīvos jūsu mīļais bērns. Vecāki, atdomājieties, jo tas ir no jums atkarīgs. Vecāki, apdomājieties, ja jūs esiet noteicēji. Vai jūsu bērns būs ir man laimīgs? Jūs saprotiet paši. Tad arī nedrīkst, nekliķiet vairāk, bet pasmaidiet labāk, tad var arī sanākt. Pat tā, ka no katras esies, ko vien vēlieties iesākt. Balsis mums visiem, kurš bērnības ir dotas skaļas, bet cilvēka mēla. Ir tā kā čūska, visbīstamākais ievas uz pasaules šīs. Var iznīcināt visu, bet varbūt arī mīļš. Mēģināt iesaksies, jo problēma variet tikai paši. Pasargāt savu bērnu nervus un vienkārši aizmirdis skandāls. Vecos, visi kopā! Hei! Vecāki, apdomājieties, jo tas ir no jums atkarīgs! Vecāki, apdomājieties, ja jūs esiet noteicēji, vai jūsu bērns būs tur kāds laimīgs! Hei! Vai nejūties vainīgs? Vainīgs, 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 vainīgs